MI ir dators. Ik gadu Latvijas kultūras akadēmijā tiek aizvadīts zinātnes mēnesis, kurā tiek prezentēti studentu pētnieciskie darbi. Tā ietvaros šodien notika studējošo konference Zināt māksla. Viena no tās tēmām ir mākslīgā intelekta straujā ienākšana kultūrvidē. To, kā savu pētniecības objektu izvēlas studenti, un par to reflektē digitālo nozaru speciālisti. Tā diskusija kalpo, ka ir īstais brīdis, kad par šo runāt, kas tas ir, kā tas strādā, kā tas var ietekmēt tieši mūsu, teiksim, studentu zināšanu, uztveri, jaunradī, rakstīšanu un, nu, teiksim, spriestspēju. Arī konferences dalībnieki, Kultūras akadēmijas studenti apstiprina, ka mākslīgais intelekts ir gan palīdzošs instruments, gan laikmeta izaicinājums. Mēs šobrīd rakstam jaunu pētījumu pieteikumu un vienkāršo izprastu tēmu. Es uzdevu šim čatam arī jautājumus par to, lai viņš man īsā veidā izstāsta. Tas bija ļoti normālā tekstā rakstīts, tas gandrīz kā iet Wikipedia, tikai daudz atraktīvākā veidā, vai ne, ka tev tur viss rakstās un viss noteikti. Tur tā kā sarunājies ar kādu, tā kā man likās tādam izmēģinājumam ļoti, ļoti interesanti. Piemēram, Twitterī jau es esmu redzējis vairākas tvītus, kuras skolotāji un arī pedagogi un arī augstskola pasniedzēji raksta, ka tā kā, tikko saņēmu savu pirmo esēju, ko rakstīs mākslīgais intelekts. Tā kā es domāju, ka, to varēs kaut kādā veidā izķert. Nu, tāpēc es nezinu, vai par to vajadzētu tik nenormāli bažīties. Viena no galvenajām konferences tēmām bija, kā prognozēt mākslīgā intelekta attīstību un iespējamos riskus. To varētu formulēt arī ar jautājumu, kas mūs sagaida. Tad, kad izgudroja veļas mašīnas, arī domāju, ka veļas mazgātājiem nebūs lomas. Ja? Tā kā tas ir tāds, varbūt priekš kultūras ļoti attāls piemērs un salīdzinājums. Bet mākslīgais intelekts tomēr šobrīd strādā standartizēti, reaģē uz tiem modeļiem, kas jau ir pazīstami, un vienā brīdī droši vien radošam cilvēkam ar savu interpretāciju un radošumu vajadzēs stāties pretī. Šīs tehnoloģijas attīstās pārāk strauji ļoti, ļoti ātri, ka sabiedrība, ne tātad politiskie spēki nav spējīgi tikt līdzi. Tas ir tas risks un manuprāt tā tieši tā izglītība, mediju pratība, informācijas pratība un digitālās prasmes ir tas, kas šobrīd būtu katra cilvēka atbildība to apgūt, lai varētu kritiski uz to skatīties. Zinātnes mēneša pasākumu noslēgsies rīt, bet šovakar Kultūras akadēmijā vēl gaidāms studentu rīkots dzejas simpozijas starp diviem krastiem un trīs mākslas veidu plūdiem. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.